grāvīts tāds, kur ir galamērķis. Dziļā bedra. Tā, kad palaidīs ūdeni projām un viss būs. Es te viss nosūkties forši. Būs galā. Forši līkumi, ne? Izraka tagad. Tur piebērsies pēc tam viss. Vilkšana tā.
jālaiž iekšā no meža vēl viens ievelciņš. Tālūk ūdens aizcējs. Šeit jāpieber. Un viss. Tas krāvīgs te turpinās strādāt. Rudeņos, pavasaros būs tas savs visu laiku.